Jau ilgāku laiku Latvijā turpinās diskusija par nepieciešamību skolās atjaunot veselības mācību, jomu, par ko pašlaik faktiski atbild sporta un bioloģijas skolotāji. Tikmēr tās augtos baltos plankumus skolēnu zināšanās cenšas aizpildīt nevalstiskās organizācijas. Piedrība Papārdes Ziets jau 30 gadus sniedz informatīvu un praktisku atbalstu jauniešiem, vecākiem un pedagogiem seksuālās un reproduktīvās veselības un arī tiesību jautājumos. Un tikai pērn vien piedrības eksperti izglītojuši vairāk nekā 15 000 jauniešu. Bet par kuriem jautājumiem tad ir vislielākā interese un vismazāk zināšanu? Un cik būtiski mainīt veidu, kā šos tematus skolā vispār māca? To visu pārunāsim ar biedrības Papārdes Ziets vadītāju Ivetu Ķelli. Labrīt! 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 Kuri ir tad tie aktuālākie jautājumi, par kuriem jūs runājat ar jauniešiem? Vai tas vispār noteikti pēc pieprasījuma, vai jums jau ir savs tomēr ekspertu veidots lekciju plāns, kas ir svarīgi, par ko ir jautājums? Mums ir lekciju plāns, bet tas notiek pēc pieprasījuma. Un skolotāji un vecāki ir tie, kuri izvērtē jauniešu interesi, zināšanas, vajadzības, un tad mūsu eksperti dodās pie jauniešiem. Pārsteidzoši visinteresantākā, ja visnodarbība, kura bijis vispieprasītākā, ir tieši par, kā veidot nevardarbīgas attiecības. Jo telpā mums šobrīd ir ļoti daudz par vardarbību, un sarunās atklājās, ka jaunieši saprot, ka vardarbība ir tikai melns un balts, ja ir slepkavība, izvarošana, tā ir vardarbība. Un jiem ir patiesi interesi par to, kas nozīmē, ko nozīmē emocionālā vardarbība, finansiālā vardarbība. Un šādās sarunās viņi paši tā kā paskatās uz sevi un saprot, ka reizēm mēs negribot varam nodarīt otram cilvēkam pāri. Tas ir tāds pārsteigums, un tā ir viena no mūsu arī jaunajām tēmām, ko mēs esam sapratuši, ka tā ir ārkārtīgi būtiska šodien steidzīgajā ritmā. Mhm. Bet, protams, viena no vispopulārākajām visu laiku nodarbībām ir par pieaugšanu, kas ir pubertāte, gan zēniem, gan jauniešiem. Un man patīk, ka jūs pieminējāt to, ka arī mēs izglītojam pedagogus un jebkuru pieaugšo, kur strādā ar jauniešiem. Un te jāatzīst, ka neesot valstī sistēmai, kas nosaka ļoti skaidri, kas ir tās zināšanas, kas jāzina pieaugušajiem, un ka nereti mēs rīkojamies caur tādu aizspriedumu personīgo prizmu, mēs varam nodarīt jauniešiem kaitējumu, jo mēs nevaram nolasīt, kāda ir viņu uzvedība un kā viņiem labāk palīdzēt tik galā ar tām grūtībām, kas katru piemeklē pieaugot. Mm-hmm. Spriežot pēc tās atgriezeniskās saites, ko jūs droši vien šajās lekcijās arī saņemat, kādi ir tie secinājumi par to, nu, kas varbūt ir tie tipiskie robi, nu, vai varbūt ir pat pārsteigums par to, ka tādā mūsdienu informācijas laikmetā, tā, kur šķiet, ka internets, protams, ir pilns ar gan labām, gan sliktām lietām, jā, ka jums nākas secināt, ka, hei, tādas elementāras lietas par to pašu, nu, nezinu, pieaugšanu, pubertāti. Jā, mēnešreizēm patiesībā varbūt jaunieši mūsdienās arī joprojām nezina, un viņiem ir kaut kādi šoka momenti. Jā, nu, tas ir pieaugušiem neret mums liekas, kad ir šodien tik daudz informācijas sociālajos tīklos, nu, ko tu vairs par to? Nu, kāpēc vēl tik daudz par to jārunā? Taču tā nav, un te es varu pastāstīt vienu joku, par kuras vakar pati izsmējos. Tikto kā šobrīd esot video, kur ir redzams, ka sieviete noņemot kosmētisko masku vienreizējo, garām iet vīrietis, un viņa saka, nu sievietēm vienreiz mēnesī iet āda no sejas. Un tas ir arī priekšstats, kas nereti meitenē veidos. Mēnešreiz, tad tas ir tas laiks, kad arī noiet no sejas āda. Jo tas ir, lai tā raksturotu, cik nereti bērniem, ja mēs viņiem nepiedāvājam šīs sarunas, un ja viņi dzīvo tikai šajos mītiskajos priekšstatos, viņiem ir ļoti aplama izjūta par to, kas notiek ar viņu ķermeni. Jo, un tas memēs un jokos dzīvojot, izdarīt zinātnisku secinājumus par cilvēku attīstību. Jā, un te es gribu pateikt skatītājiem, nu neiet tām sievietēm vienreiz mēnesī ātri no sejas. Vērtīga atziņa, ko pateikt. Bet kā vispār ir, kā jūs teiktu ar tiem jautājumiem, šiem, ko jūs ieskicējāt, un citiem, to skolotāju kompetenci? Jo es nešaubos, ka liela daļa arī par to tiešām var un spēj stāstīt, bet es saprotu, ka šis tomēr ir tāds nu, gan jutīgs, gan delikāts jautājums, par ko tā no kanceles vēstītīs. Te nevar tur jābūt psiholoģiskajās attiecībās un šo pusaudžu domāšanas īpatnību ļoti labi izprotošiem pedagogiem. Kā vispār no šo arī veselības mācības nēsošās kontekstā. Es gribētu teikt to, ka šo 30 gadu laikā mēs Latvijas valstī neesam spējuši tā stingri un cieši noteikti, ka šī tēma ir būtiska
un ka gan pedagogiem, gan psihologiem viņu sagatavošanas procesā būtu jāiemācās, jāsaprot, kas tad ir šī seksuālā attīstība. Ko tas nozīmē? Kā veiksmīgāk ar bērniem šos jautājumus risināt? Tā rezultātā ir ārkārtīgi daudz pedagogu, kuri baidās šos jautājumus pārunāt. Un vēl viens bubuls, protams, ir vecāki. Vecāki ir ļoti dažādi. Un dzīvojot šajā baiļu atmosfērā, tad vieglāk neko nerunāt. Un kamēr mums nebūs profesionāļiem sagatavotība par to, ko nozīmē seksuāla attīstība, kā rīkoties, kā izprast dažādas uzvedības, es domāju, mēs arvien biežāk lasīsim gadījumus, ar kādiem pēdējā laikā mēs visi esam informēti. Bet kas to pirmo soli spers? To pirmo akmeni metīs, kamēr nebūs, jūs sakāt, bet ar ko sākt, lai būtu? Nu, jūs, es pieļauju, darat savu iespēju robežās, cik varat izglītot. Mēs tiešām daram, un mēs arī ļoti daudz esam runājuši gan ar izglītības ministrijas pārstāvjiem, gan citiem politiķiem par to, cik būtu būtiski gan pedagogiem, gan sociāliem darbiniekiem, gan psihologiem, gan policistiem, lai būtu pamat izpratne par to, kā notiek bērna attīstība un kā izvērtēt viņu robežu pārkāpjošo uzvedību, jo nevienmēr jau ir krimināli sodām uzvedību. Ir daudz kas pa vidu, kas parāda, ka bērni daudz ko redzējuši, un viņiem nav skaidrs, vai tas, kā es rīkojos, ir tā kā pieņemam vai nē. Un pieaugšējis nezinu, ko darīt. Nu, piemēram, ja jaunieši lieto ļoti rupjus piesātnātus vārdus, ko viņi dzirdējuši internetā, piemēram. Ja, kur būtu vajadzīga pieaugušo iejaukšanās ar skaidrojumu, kādēļ tas ir aizskaroši, kādēļ tā ir vardarbība, cik kā viens neliels piemērs. Ja, ja bērni savstarpējās attiecības, kur mēs redzam, ka ir kaut kādi seksualitātes momenti. Starp citu, jā, droši vien daudziem vecākiem arī ir tas jautājums, vai es esmu tas īstais cilvēks, nu, kuram ar savu bērnu par to runāt, vai jau varbūt ar savu pusaudzi runāt, ja saprot, ka nu, mazliet ir nokavēts agrāk. Kā jūs teiktu, vai vecāki ir tas īstais cilvēks un kā tad to saitīti veidot? Vecāki ir visīstākais cilvēks. Reizēm jau pirmais cilvēks, ko ignorē pusaudzes, es pavīdi iemetīšu. Nu, meklējot autoritātes citur. Taisnība, jūs uzreiz to pusaudzi pārlecāt, bet es gribētu sākt, ka vecāks veidot to uzticēšanos, veidot tās sarunas krietni pirms pusaudzības. Un vecāks ir visbūtiskākais bērnam līdz skolas vecumam, protams, arī pēc tam. Bet tad jau nāks klāt gan pedagogu ietekme, gan vienaudžu ietekme, nekad nav par vēlu. Bet tai jābūt tādai patiesai sarunai, kurā vecāks ir gatavs klausīties, nevis tikai runāt. Jo tā ir nerad vecāku un pedagogu kļūdu mēs aizskrienam priekšā, nenoskaidrojot, ko šis bērns ir redzējis, ko viņš ir sapratis, un sākam dot viņam pārāk daudz informācijas. Bet jātopas tajā pusaudžu vecumā, tad pa vēlu viss? Ja nav izveidota tā savstarpējā sarunas uzsēšanās? Nu, tad būs sarežģītāk, bet vienmēr ir jāmēģina. Vienmēr ir jāmēģina, un es domāju, ka ik viens cilvēks, ja mēs sajūtam patiesi interesi mūsu problēmās, mūsu jautājumos, tad mēs arī kaut kādā brīdī būsim atvērti un sāksim diskutēt. Bet tas ir garāks ceļš pusaudžu vecumā vecākiem. Nu, tad pabeidzot mūsu sarunu, ja ir vēlēšanās, vai iemācīties runāt, vai arī kaut ko uzzināt, nu, tad tiešais ceļš uz lekciju pie jums pieteikties. Labrāt, mēs pieņemam, jā, jauniešiem tās ir nodarbības, bet arī ar pieaugušajiem, ja ir vajadzība, mēs nekad neatsakam palīdzību. Viņšķīgi. Labi, paldies. Tik tālu noteikti tēma tiešām paties. Ļoti plaša, gan veselības mācības kontekstā jau pieminētajā, gan arī par tām tēmām, kuras par spīti pārsātinātām internetam vienmēr ir ar robiem. Ja? Vienmēr būs aktuāls. Par ādu zvojiešanu reizi mēnesi, es domāju, daudz atcerēsies pēc šīs sarunas. Paldies, ka atnācēšu. Paldies. Arī.